Nu ko, čau, atkal trešdiena. Čau, Maziņš čau. review pēc mūsu tikko notikušā mutes un zobu veselības mītapa, kurā mums uzstājās trīs lektori, trīs cilvēki, eksperti, kas dalījās ar savu redzējumu, viedokli par to, kas ir zobu veselība un zobu mutes kopējā veselība. Es varbūt ievadam. Būtībā šis temats, mēs jau vienā no iepriekšējām epizodēm runājām par zobu mutes veselību no savas perspektīvas, tā teikt, piesakot šo visu lielo tematu. Un kā jau es saku, tad šis temats ir būtībā tik nenormāli milzīgs un dzīves un īsnībā arī pat ļoti būtisks, esenciāls, lai par to runātu vēl un vēl un vēl un vēl. Un tur droši vien ilgi mēs nevarēsim visu izrunāt. Bet kā jau vienmēr, mums svarīgi ir, ka pēc šitiem pasākumiem mums rodās vairāk jautājumu, nekā mums ir atbildes gūtas, tāpēc, ka tas viss ir tik sistemātiski, tik atšķirīgi katram individuāli, un tāpēc, vienkārši tā teikt, mēģināsim izskaidrot šo topiku, cik vienmēr mēs to varam, un attiecīgi izglītot cilvēks, lai saprastu, kam ir saistības vienam ar otru. Tik tālu, ok, Agnes, ja? Mēs tā varam darīt. Varam, jo nu, es pilnīgi saprotu, pēc nākamā mīta visiem vajag nedaudz atiet atpakaļ un vēlreiz visu pārskatīt. Jā, nu kā es saku, tas ir mind-blowing temats daudziem. Tas ir vienkārši, principā katrs no no cilvēkiem šajā tematā ir faktiski iesācēji, jo nekas vairāk par to, ka ir jātīra zobi un nav jāēd saldumi, īsti nav zināms. Un ja tu ar zobu diegu tīri savus zobus, tad tu esi jau tā kā advancēts cilvēks, ja? Bet kas šajā tematā tikai neslēpjas, tas ir vienkārši fenomenāli. Un tāpēc mums būs, apskatīsim tos visus trīs runātājus. Ceturtais mums stāv iekavās aiz svītras, kas būs doktora Mike Mew, britu ortodonta intervija, bet tā notiks tikai jaunadēļ, tāpēc mēs par viņu komentēt nevaram. Bet viņš skaitās viens no šī mītapa lektoriem, un tas tiks nopublicēts vēlāk. Bet tad tagad, kas piedalījās? Tad mums bija cilvēks no Zviedrijas, pēdējā kursa studente Kristīna Sparāni, kas mācās par zobārstu asistentu pēdējā kursā, un viņas temats bija par pedodontiju, kas ir zobu veselība, zobārstniecība bērniem. Un mums bija otrā lektore Silvija Ābele, kura savukārt runāja par holistisko zobārstniecību kā tādu. Pati viņa nav zobārste un nav nekādā veidā tieši saistīta ar zobu veselību kā profesionāle, bet ņemot vairāk, ka viņa ir ļoti profesionāla holistiskās medicīnas pārzinātāja, pati vairāk iet uzturu virzienā un kas viss saistīts ar šo jomu, tad viņas skatījums ir tiešām arī plašs, tāpēc, ka tas viss ir saistīts, ja? Un visbeidzot, mums bija trešā lektore, daktere Iveta Pleša Rutule, kura ir zobārste, certificēta, oficiāli praktizējoša zobārste, kura dalījās par pāris punktiem par toksiskajiem materiāliem, riskiem cilvēku veselībā un to saistību ar kopējo veselību. Tā tad iesim pa punktiem tā cauri, sāksim ar Kristīni. Viņa mums bija savā ziņā viskonvencionālākā no cilvēkiem, ja? Savā ziņā tādas standarta skolas, ar standarta pieeju, bet varbūt mazliet advancētākā līmenī, tāpēc, ka Zviedrijā zobārstniecība pilnīgi noteikti ir daudz augstākā līmenī, kaut vai tajā klasiskajā pieejā. Līdz ar ko, bija interesanti arī paklausīties, kas tad tur darās, ja? Un ja nevisam mēs piekrītam vai kaut kā varam akceptēt to tādas pieejas, tad vismaz tas bija tāds labs ieskats, kas tad top no jaunajiem mācību spēkiem, ne, bet no jaunajiem kursantiem, jaunajiem topošajiem zobārstiem, ja? Ok, varbūt tad stāsti, ko tu dzirdēji, ko viņi stāstīja un ko tu dzirdēji no Kristīnas? Kā tu minēji, tas bija tāds viskonvencionālākais skatījums, un man ļoti patika, ka mums bija arī tas, jo cilvēki var paši uzreiz salīdzināt un apmēram saprast, kur saskarās tās tēmas un kur viņas principiāli atšķirās konvencionālajiem un, teiksim tā, holistiskajiem speciālistiem.
Man īpaši atmiņā palika, tā kā runa bija par tieši bērniem, floras un flora lietošana. No vienas puses ļoti uzmanīga dozēšana, jo tie tomēr ir bērni, liela piesardzība, un otras puses floras priekšā, floras aizmugurē, floras pa vidu, visādas tabletes, zobu pastas, līdzekļi, zobārstu speciālie tie, tas smēris ar floru, kuras pabeidzot konsultāciju parasti uzliek. Lai gan ar dzīvsudrabu Skandināvijā ir labāk ar sudraba plombiem, jo viņas pamazām vai nu jau ir izstumtas no prakses vai viņas izstumi, tad ar floru es pati nedaudz veicu pētījumus konvencionālajā pusē pabedā, zinātniskie raksti, var ielikt atslēgas vārdus, un tas, ka flors ir neirotoksisks un traucē smadzeņu attīstībai, jo īpaši bērniem ir šobrīd ir plus mīnus jau pierādīts. Tagad notiek kaulēšanās par dozām un nedozām. Parasti sāk ar visādiem dzīvnieku modeļiem, žurciņām, kurām liek tur dzert floru, ūdeni vai lietot floru kaut kādā citā veidā. Un tur parasti uzreiz var redzēt, ka ir problēmas, bet kad paskatās to pētījumu dizainu, kur aprakstīts specinājumos, ka neko viņš nedara, tās koncentrācijas, nu tur tiešām ir tik maziņas, ka neko to arī neieraudzīsi. Īsā laika sprīdī, bet tur, kur tās koncentrācijas ir dažādas un pētījums ir garāks, tad tur var atrast konkrētus traucējumus nervu sistēmā un pat līdz tam, ka izmainās gēnu ekspresijas smadzenēs, smadzenes sāk patērēt vairāku cukuru un tā glikozes vilmaiņa, vispār enerģijas vilmaiņa smadzenēs izmainās. Un tādu visu treknāko punktu zīm man uzlika pētījums, kurš bija veikts Meksikā, kur sekoja līdzi grūtniecēm un flora koncentrācija urīnā, ja cik viņas no ūdens un citos veidos uzņem. Un pēc tam skatījās uz bērniem, kā viņiem ir ar flora koncentrāciju un kā viņiem ir ar IQ un tādu lietu kā GCI, kas ir General Cognition Index, būtībā domāšanas un intelekta indeks. Un tiem bērniņiem, kuriem mammas bija visspēcīgāk, kā saka, ar visaugstāko floru koncentrāciju grūtniecības laikā un barošanas laikā, tiem bērniņiem bija zemāks IQ un zemāks kognitīvais indeks. Un arī motorā kontrole tiek traucēta. Un šis pētījums, nu, tāpēc ļoti, ļoti mīl sazvērestības teorijas piekritēju šo lietu par jodu, nu, ne par jodu, par floru, ka lūk taisa no cilvēkiem aitas un tā. Es nesteidzu uz piekrist, varbūt tas ir nejauši, bet tā tiešām ir, un es atceros pirms vairākiem gadiem, tepat Latvijā ilustrētajā zinātnē lasīju tos, viņam ir lielie raksti pa trijām, četrām lapām, un tad sākumā pārši tādi mazi rakstiņi, vairāki ziņas tur zinātnes pasaulē, kas jauns un tā. Un tur viens no tiem tāds mazītiņš rakstiņš bija, ka zinātnieki tur un tur pierādījuši, ka flors rada problēmas nu, ar IQ un samazina smadzeņu funkcionalitāti. Un tas sīciņš rakstiņš. Un tad es jau sapratu, vairs nekur neliksies no šī. Un manuprāt, tā ietekme uz zobu veselību ir spēcīgi pārvērtēta, un floru sāka likt ūdenī zobārstniecībā vienkārši tāpēc, ka tas bija industriālās ražošanas atkritums, kuru ļoti dārgi utilizēt droši. Nu, ļoti dārgi, un viņi atrada veidu, kā vēl viņam samaksā par to pašvaldības un ieliek ūdenī. Tas viss sākās Amerikā. Un aizbildinoties, ka tas zobiem palīdzēs, ja? Jā. Tad viņi uzreiz, kā saka, pat gan ņaļi to zinātnisko bāzi. Lai gan tehniski un patiesībā zobi tie kauli, un kauli tas ir kas? Tas ir kalcijs, tas ir fosfors, tie ir aminoskābes saistaudi, kas veido to elastīgo matriksu, un tie ir pamatā divi vitamīni, D vitamīns un K divi vitamīns. Floru es tur neredzu, bet K divi un D vitamīna deficīts ir vairāk ir nekā nav cilvēkiem. Un par to tiešām jādomā, varbūt vairāk nekā par tām floru tabletēm zobu pastām, un floru es pats savā dzīvē jau daudzus gadus nelietoju nekādā veidā.
Jā, nu jā, sasvērstības teorija, nu tur var visu kaut ko piemeklēt, un, bet jā, ir jā, jā. pats kā tāds, ka šis nav, nu kā saka, native materiāls, native faktiski tā kā formulējums, kas cilvēka organismā būtu, vai ne, un tāpēc tas, ko cilvēks uzdizainē ar domu, tālāk jau skatāmies, tur varbūt ir kaut kāds pat, nu vienkārši tīri ekonomiski apsvērumi, ja, bet ja kāds ir tas, kas, nu tā kā absolūti ar lielu pārliecību tic, ka šis ir vajadzīgs, tad vienkārši jāsaprot ir to, ka cilvēks nevar uzdizainēt kaut ko labāku nekā tas, kas jau ir no dabas. Un ja mēs, un tās biohacking princips jau tieši ir tāds, atpazīt tas, kas dabā notiek, un veicināt šos procesus, kuri jau notiek, nevis tā kā domāt, nu, tad jau, zin kā, uztaisam tur, uzliekam mākslīgo roku, kurai ir lielāks spēks, ja, nu, ja mums vajag lielāku spēku, ok, fine, bet jautājums, vai, nu, roka pildīs savu to funkciju, ja, pilnībā, un tieši tas pats ar zobiem. Ja mēs domājam, ka mēs varam vienkārši vienu aspektu nostiprināt, iespējams, ka tas strādā, bet mēs naivi būtu cerēt, ka tas neatstāja kaut kādu citu iespaidu uz citiem procesiem. Ja? Nu, tad kā jau, starp citu, šis, ko tu tikko izstāstīji, diezgan lielā mērā arī saskana ar to, ko arī Iveta Pleša Rutula stāstīja. Viņa arī minēja tieši šo te IQ koeficientu, un es domāju, ka šīs ir tikai tās identificējamās lietas, ja? Cik vēl lietas paliek aiz kadra, kuras mēs vienkārši nezinām vai nevaram izmērīt, vai nu, cilvēka organismas ir tik komplekss sastāvdaļa, ka ar komplicētām lietām, kas ir ļoti būtiski nodalīti atšķirību, komplicēts un kompleks. Komplicēts nozīmē vienkārši sarežģīts, bet ļoti identificējams un replicējams. Kompleks nozīmē, mēs nezinām visas sastāvdaļas, kas ko ietekmē. Pilna māras istabiņas sīkiem maziem šūpulīšiem. Kad to vien šūpināja, visi līdzi šūpojās. Šī ir latviešu tautas dziesma, kura parāda to ideju. Ja? Vienu pakustini, visi kustēsies. Un naivi cerēt, ka tu vari kaut kā ļoti saudzīgi vienu pakustināt, un tad visi pārējie neizkustēsies. Ja? Tas ir tas ekstrēmais mainīgums, kas ļauj mums izdzīvot un padara mūs noturīgus patiesībā. Mūžīgais pielāgošanās skrējiens. Jā. Un faktiski jau mūsdienu ikdienas stress, kas mums katram ir, ja, tas jau nav kaut kur no malas pielikts. Ja, tā ir tā mūsu paša funkcija. Vienkārši, ja viņi ir par daudz, ja, tā ir tā mobilizācija uz vienu funkciju vai uz vienu kaut kādu nu, teiksim, funkciju spektru. Bet atslābums ir kaut kāda vēl viena vajadzīga lieta. Tas pats ar šo. Ja. Labi, nekavējamies. Šitā varam aiziet pa daudz ceļiem. Ok, Flors, tas tiešām labs bija, kas man likās ļoti interesanti, jo tā, nu, atkal no otras puses, kas man likās tāda ļoti forša atziņa un ziņa, ko es tiešām pats nemaz nezināju, ja tā iedomājās, ir diezgan arī izprotams, un tai ziņā Kristīne minēja to faktu, kas tomēr ir virziens tajā dabīgajā virzienā, respektīvi, viņa stāstīja attiecībā uz bērniem, bet es pieļauju, ka arī pieaugušajiem tas darbojas samērā līdzīgi, varbūt ar grūtāk, bet ko darīt, ja tu izsit zobu vai nolauz zobu, ka tu viņu var saglabāt, svarīgi viņu ir atrast, ja, mēs zinām, ka pirkstu pat var pieaudzēt, ja, ja cilvēks nogriež pirkstu, var jebko, nu, īsnībā, tas, kas mums bija par smadzeņu, tas mums bija Māris Krūmiņš, neiroķirurgs. Viņš, es zinu no viņa stāsts par tādām bišķiņ intīmāku lietu nogriešanu un pieaudzēšanu klāt atkal. Ja? Tā kā tās visas lietas strādā. Kāpēc, lai tas nestrādā ar zobu? Un tās Kristīnas stāsts bija, ka to var saglabāt, galvenais atrast, saglabāt. Un kas ļoti būtiski ir, to zobu vajag saglabāt pašam savās siekalās, kā tajā kā šķidrumā, kurā viņš parasti ir pieredzis būt, un tāpēc uzturot tajā visā enzīmu, baktēriju pasaulē, lai viņš saglabājās doties pie zobārsta. Cits jautājums vienīgais, vai Latvijā kāds šādu te procedūru vispār būtu gatavs veikt. Bet fakts, kā... Es tev pašu domāju. Jā, bet lieta kā tāda man likās ļoti interesanta, un svarīgi ir atcerēties, un tad vismaz, ja tu aizie pie zobārsta, viņš tur taisās tev tur kaut ko ar mākslīgo, ja? Man, es ar citu šito izstāstīju, zin, kam es izstāstīju vienam no paziņām, viņš teica,
Nu jā, bet cik tas maksā, droši vien jau tad labāk ir ielikt tur to mākslīgo. Es saku, nu tu, protams, vari ielikt mākslīgo, bet, nu, zin kā, nu tas ir tavs, tas ir tavs, tu viņu vari pieaudzēt. Un zobs, tur mēs, tāpēc tā mēs varam saprast, ka zobs ir orgāns. Ja? Zobs ir reāls sastāvdaļa, tas nav vienkārši kauls, kas tev palīdz tikai sakost, ja? Tas ir reāls orgāns ar savu mazo metabolismu, mikrobioloģiju. Labi, kas vēl tev tajā visā viņas stāstā aizķērās, kur tu kaut ko saklausīji? Tā kā man pašai ir pieredze, nu, drausmīga pieredze bērnībā ar zobārstu, man patika tas, kā viņa ieteica sagatavot savus bērnus iet pie zobārsta. No vienas puses mājās visu, kā saka, atmēģināt, var nopirkt speciālus tur maziņus rotaļu kitus ar zobārstu instrumentiem tā tālāk, un to, tam visam iziet cauri. No otras puses nemalot bērnam un neteikt, ka te jau nekas nesāpēs. Vispirms, kāpēc man vecāki saka, ka nesāpēs, tātad kaut kas ar sāpēm tur ir pirmā lieta. Otrā lieta ir... Nu, viņš varbūt nemaz nebija iedomājis, ka tas varētu vispār ar sāpēm iet, vai ne? Tieši tā, tas jau pirmās aizdomas, otra lieta vecāki parasti melo par šādām lietām, kad jāiet uz analīzes vai ko nodot, tur jau bērns būs uz nerviem. Un otrā lieta, man patika, kā viņa teica, vienkārši godīgi pateikt, ka kādu brīdi var sāpēt, vai var būt nepatīkami. Nu, normāli, es domāju, svarīgākais, lai bērns, lai viņam ir tā sajūta, ka viņš plus mīnus saprot, kas notiek, un plus mīnus var to ietekmēt. Mm-hmm. Pat, ja sāp. A, ja tu viņu tur iemet iekšā un pateici, ka tur būs tikai smaidi un glaudīšana, un tad viņš vienā bija saprot, ka nav un neko vairs nevar iziet no situācijas, un tad ir bēdīgi. Un tad tiešām varbūt nu, tāda nopietna trauma, un man daudzus gadus pagāja, kamēr es sāku normāli justies zobārsta krēslā. Mm-hmm. Jo pirms tam, kamēr tu to nezini, kas tas ir, un kamēr tu neasociēji kaut kā, tikmēr tu jau redzi, nu, nezinu, tu, vai tad tu ieraugi tur ceļam krānu, tev uzreiz liekas, ka tas ir kaut kas traks, vai ne? Tu jau pēc tam šo izskatu ar urbi asociēji ar kaut ko ļoti pretīgu, vai ne? Un ja tu savukārt mazliet vairāk noskaņojies tam, un tev, tu jūti, ka tev ir tas atbalsts, un arī kaut kādā ziņā tomēr tas psiholoģiskā sagatavošana, un arī tas nekas, nu, teiksim, tur 5-gadīgs, 6-gadīgs, viņš jau varbūt nesaprot vēl, nu, kad, kāpēc tas vispār vajadzīgs, ja, bet tu viņam iedod to perspektīvu, ka tas ir, nu, tāda, tā ir savas veselības veicināšanai, pēc būtības vispār tā pretestība pret ārstiem rodās, tāpēc, ka, nu, ir tikai negatīva pieredze, tavas emocionālā pasaulē un uzvedības sasaista šo kā divas ļoti nepatīkamas lietas, un tava nervu sistēma vienkārši ļoti pretojās, un tāpēc cilvēki izvairās iet pie ārstiem un tā. Jā, tieši tā. Jā, un vēl es, cik es sapratu, un droši vien tas tā ir visās attīstītajās valstīs, vai Latvijā, vai Zviedrijā, vai vēl kaut kur, lielākā daļa uztur apmācības, vispār ne tikai zobārstiem, bet arī mediķiem aprobežojas ar vienu, diviem moduļiem, kur ir apmēram plus mīnus tā, neēst saldumus, cukurs ir slikti, piena produkti un beigas. Apmēram visu un tādas super vitālas un svarīgas lietas, kā D vitamīns, kā divi vitamīns, kurš tagad ir absolūti pierādīts, ka viņš ļoti piedalās kaulu un zobu veselībā. Normāls obaltuvielu līmenis, no kurām kauli var sevi uzbūvēt, kā uzturēt normālu kalcija līmeni grūtniecēm, kur sieviete domā, ka viņa ir vesela un grūtniecības beigās izkrīt zobs vai divi vai trīs, vai kāds tur sašķeļās. Tas nozīmē, ka tas deficīts bija jau ilgi. Un tie ļoti svarīgi jautājumi, uztura un arī uztura bagātinātā jautājumi, līdz ar to, par kuriem man šķiet, un cik es saprotu runājot ar citiem medicīnas studentiem un ārstiem, vispār viņi paši nemaz nav, viņam nav instruktāža, lai viņi varētu kādu instruktēt tālāk. Ja nu vienīgi viņi paši to nepēta, nelasa, bet tajā gadījumā viņi izkāps no tā tradicionālā, normālā protokola. Mm. Jā, tieši tā. Tātad, tas, kas man vēl likās no Kristīnas stāsta,
Viņa pieminēja arī zobu skalošanu. Un viens no tādiem tipiskajiem tabū būtībā ir listerīni. Ja? Tas ir tas, kas cilvēkiem dod to foršo super svaigo sajūtu mutē, bet kam īstenībā, nu, īstermiņā tiešām viņš veic to, nu jā, nu, skaidrs, tev ir svaigums pēkšņi izskalo, ja? Tad, kad tu ar super hloru notīri virsmus, ja, viņas visas spīd un laistās, jautājums ir, vai ne? Tu pēc tam sālpo to visu un jautājums vēl ir, vai tās baktērijas, kuras tu tur arī visas labās noskalo nost, vai tas ir tas, ko tev vajag, vai ne īsti? Tātad, jā, tieši nu, tā. Uzmanīgi ar zobu skalošanas šķidrumiem. Vēl, kas man aizķērās, ir, par ko es īstenībā pats šobrīd pat neapsveru, singaši tas tā kā droši vien jāiet un jānopērk, ir elektrisko zobu birstīti. To, starp citu, Nadīna Artemis arī runā par to, ka elektriskā zobirstīte ir diezgan ok, kas man likās, ka šeit netika pieminēts vispār par to, kā kopt smaganas. Vai tev ir kaut kāds, ko piebilst par smaganu kopšanu? Man liekas, ka smaganu kopšana sākas ar kaulu buljonu un C vitamīnu. Vispār. Otra lieta ir tādas fošas maziņas zubu birstītes paredzētas tieši smaganām, smaganu apkopšanai. Un tās holistiskās zobu kopšanas grāmatas, ko es lasīju, piedāvā jaukas receptes, kur uz tās mazās birstītes uzpilina vai no ēterisku eļu vai eļu ar ēterisku eļu miksu. Un vienkārši iziet cauri nu, visām tām smaganu virsmām, kur zobs pāriet smaganās. Un tas gan nojauc to bakteriālo biofilmiņu, jeb plēvīti kādu laiku. To svaigumu sajūtu bez mutes izdedzināšanas ar listerīnu. Un vēl es pamanījusi, ka ļoti labi strādā jeb kādi līdzekļi, kuri palīdz siekalu izdalīšanos veicināt. Tā varētu būt skalošana ar eļu, piemēram, kokosa. Un tā varētu būt arī, kas man patīk, ir propolisa košļāšana. Tīrā propolisa sveķu. Kad viņš uzsilst mutē, viņš paliek košļājumā gumija. Tas siekalu daudzums, kas tur rodas, ir vienkārši izskalo visu. Un arī smaganas uzreiz ir tīrākus, un zobi arī ir tikpat gludi, kā pēc higiēnas, var teikt. Mm-hmm. Nu, tas, ko es atceros no podcasta ar Nadīnu Artemis, tad viņa minēja to, ka ir vērts arī izmantot kaut kādas pat birstītes speciālas vai nu, kaut kā citādi vienkārši pamasēt smaganas, un tas arī tā kā, ļoti labi palīdz asins cirkulācijai, visai limfatiskai drenāžai un visam pārējam. Nu, tieši to pašu, ko mēs varam darīt arī ar savu ķermeni, ja? Jo pēc būtības tā, tas arī ir mīksti audi un arī tur ir līdzīgi principi, tā kā ar tā ļoti saudzīgi, ar ļoti maigu, un tas pats arī ar zobbirstēm, ļoti maigas, vismīkstākās, kādas vien ir iespējams. Ok, mums ir vēl kaut kas par Kristīnas, ko piebilst, kaut ko minēt, vai varam doties tālāk? Es domāju, varam doties tālāk. Ok, dodamies tālāk, kas pēc būtības arī ir tāds visdziļākais, plašākais, un Silvija arī veselu vairākā stundu stāstīja par šo te holistisko. Uroboros bija tas viņas stāsts par to, kā viss veselībā ir saistīts, un Uroboros ir tas attēls, ko jūs varbūt esat redzējuši, kas ir kur čūska ēd pati savu asti, un kļūdaini bieži vien tas tiek uztverts kā bezgalības simbols, bet vienlaicīgi tas īstenībā ir nulles simbols, un tas ir īstenībā iznīcības simbols, jo nu, agrāk vai vēlāk tas nozīmē, nu, viņi sevi apēd, un tur viss iet tikai uz beigām. Un tas tieši par to ir tas stāsts, ka mēs darām tās lietas it kā, lai iet uz to bezgalību, bet īstenībā beigās mēs ejam uz iznīcību, ja, un tad labu gribēdām un daram sev pāri. Tāds bija Silvijas temats saistībā ar zobiem. Nu, te ir plašs lauks, un te Silvija labi atspērās, un viens būtisks temats, par ko, protams, viņi ļoti izteikti plaši runāja, bija par amalgāmas plombām. Ja? Tātad tas ir sudraba, ja pareizāk sakot, dzīvsudraba plombēm, kurā 50% ir dzīvsudrabs. Un, kā zināms, dzīvsudrabs ir
toksiskākais no metāliem uzreiz pēc plutonija, kurš ir radioaktīvs. Ja? Tātad, nu, faktiski vairs nekas toksiskāks mums šajā planētā nav, kas nav radioaktīvs. Ja? Faktiski, ja? Un to mēs jau liekam. Ja. Un pat nevis tur šādi tad, kā smērīt, uzsmērējam, bet mēs katru dienu vienkārši rījam no ciekalas, kurā ir mikro daļiņas ar šo. Un iemesls, kāpēc viņu liek, ir tāpēc, ka viņš ir izturīgs. Ja? Tas ir un vai tas? Esmu dzirdējis vēl sazvērstības teorijas par to, ka arī šeit ir, mēs gribam padarīt cilvēkus par nu, tādiem viegli slimiem, visu laiku autoimūniem, tā lai tur industrija darbotos. Ja? Bet tas atejot no tā visa, attiesim vispār no tā, kāpēc kāds to dara. Ja? Faktiski runājam vienkārši par to, kas tas vispār ir un varbūt pakomentēt. Un ko mēs varam darīt, jā. Jā, ko mēs varam darīt un ko Silvija stāstīja un kaut kā pielikt varbūt vēl pāris divus centus klāt tam visam. Par to dzīvsudrabu, es nezinu, vai bija tāds jautājums, bet es saprotu, ka daudziem uzreiz gribas saprast, labi, man tur tik un tik to sudraba plombju, man ķermenī ir tas dzīvsudrabs vai nav? Kā to pārbaudīt? Un es nedaudz papētīju šo jautājumu, runājot par analīzēm tieši. Ir trīs veidi. Var ņemt asins analīzes un skatīties dzīvsudrabu tur. Bet tad es brīdinu, ka tas būs nevis tas neorganiskais dzīvsudrabs, kas ir plombējis, bet viņš ir organiskais. Nozīmē, ka viņš bijis kādā dzīvniekā un parasti cilvēki, kuri lieto daudz tunci vai noteiktus produktus vai jūras produktus, kur dzīvsudrabs organiskais. Tas ir, tipa, toreiz... tas ir tipa, ja tev ir sudraba plombas un tevi apēst haizivs un mēs paņem no haizivs asins, tad tur mēs ieraudzītu cilvēku organizmu. jā. Apmēram tā. Okay. Apmēram tā, jā. Tāpēc tas nav īsti par šo tēmu, bet tāds variants ir. Un otrs variants ir mērīt dzīvsudrabu urīnā. Šī analīze Latvijā ir pieejama un es uzreiz pateikšu, ka viņa nav lēta. Un tas viņu ir. Arī NVD... kā saka, neapmaksā. Un tas ir, jā, urīna analīze. Cik tas maksā, mēram? Man liekas, tur bija pāri 40 eiro. Ok. Nu, salīdzinot ar citām analīzēm, diezgan atšķirība. Bet, nu, man liekas, tas tā ir vērtīgi. Es skriešu uzreiz uz tevi, iečurāt burciņā. Nu, ar to analīze ir tā, ka viņa parāda tavu to stāvokli tieši tajā mazajā laika posmā, kas ir reāli pāris stundas, ko nieres ir pastrādājušas. Un visdrīzāk to būtu vērts darīt tad, kad jau tu veic kādu detoksu nopietnu, ka tev jāsaprot, vai aknas tiek galā ar to slodzi, tur helācijas protokols, tādas lietas, jo viņš tev parādīs kā maziņu snapshotu. Kas ir helācijas protokols? Izstāsti fiks. Helācijas protokols ir protokols, kurā tu lieto vielas, kuras ļoti, ļoti mīl metālus, jo īpaši smagos. Viņas nokļūst tavā sistēmā un viņas ķer tos metālus. Un tādā formā tehniski organismam ir vieglāk viņu izvadīt laukā. Tāpat slodze ir, bet daudz ātrāk. Pats organismus arī cenšas to darīt, bet nu, tā ir tāda tā kā palīdzība. Nopietnas protokols, bet viņam jāgatavojas pirms tam. Viņš pats ideāli, ja tev seko ātrāk. Tās kināzes vai kaut kas tāds, ja? Man ir jāpārbauda, okay. Lai es varu precīzi pateikt, jā. Droši vien visi dzirdējuši par Kinzas zaļumu sulu, kā helatoru. Tur arī ir vielas, kuras palīdz tik galā ar smagajiem metāliem. Šito Silvijas tur citu stāstīja, tā kā mēs varam jā, pateikt. Jā. Silvijas to bija. Un vispār cilvēki ar veselu zarnu trakta mikrofloru, arī tas dzīvsudrabs, kas nonāk no tunča vai no ēdiena, tehniski, ja tur dzīvo labas baktērijas, viņas viņu piesaista, padara inertu un tas viss izvedās ārā caur fecēm. Un tas ir ideālais variants, un tieši cilvēki vai dzīvnieki, kuriem izveido disbiozi, un tad viņus baro ar dzīvsudrabu, viņiem viss uzsūcas organismā. Tā kā mums ir savas aizsargs sistēmas, bet te mēs runājam par nopietnu hronisku slodzi no plombēm. Un tad visdrošākais un realistiskākais variants, kā tu var pārbaudīt, ir nodot matus uz minerālu un smago metālu analīzēm. Jo tas būtu tas cits veids, jā, tas būtu bez tā urīna vēl, teiksim. Bez urīna, jā. Jā. Viņš parāda tavu stāvokli 2-3 mēnešu griezumā. Viņš parāda, cik daudz ir bijis dzīvsudraba sistēmā uz to brīdi, un organismus ļoti gudrā veidā viņu iegrūž matos, kuri tikko kā viņi pamet tavu folikulu, ir nedzīvi un vairs netraucē viņam. Un tas tā kā... Atkritumu dempings mežā nelegālais, ja nevar caur aknām un ierēm, tad vismaz caur matiem un nagiem.
Starp citu, par šito runājot, tas iespējams, ka mums starp citu bija tas par matiem, nagiem, ragiem, ja visiem bija Jā, doma, jā, ka mums būs arī temats atsevišķi, ja? Bet tur arī vēl ir zināmas neskaidrības par to, cik mats beigās ir nedzīvs un dzīvs. Ja, tur ir pēc būtības, mēs arī varam par to runāt, ka mats īstenībā, kamēr viņš vēl ir piesprausts pie tavas kalpa, tik ilgi viņš ir dzīvs. Un tas ir, kā var izskaidrot, ka cilvēkam, nu, tur viņš atverās un pat viņš var palikt aizvērties, ja? Nu, tur, teiksim, visādi var būt. Tā kā tur vēl mēs vēl nevaram 100% apgalvot, ka tas ir faktiski jau vairs neorganisks. Jā, nu, konvencionālajā zinātnē, protams, viss, kas ir ārpus folikula ticis, ir vienkārši serde, kutikula un viss. Ok. Kur to var darīt? Kur tādu testu var taisīt ar mantiem? To var darīt Latvijā, un zinu, ka Antaēģi institūtā to var darīt. Ir vēl viens spā šķērsītra biohacking institūts. Iegūglējot var atrast Latvijā. Un cik maksā tas apmēram Latvijā? Viņš maksā atkarībā no tā, cik elementu skatās, man šķiet, no 40 līdz pat 100. Bet, man liekas, tajā mazajā 40 ir iekļauts dzīvsutraps. Viņš, nu, var teikt, līdzīga cena urīna analīzēm, bet, manuprāt, labāks variants. Plus vēl paķers svinu, arsēnu, tādas lietas, kuras arī labi apskatīties no citiem avotiem. Tas droši vien ir arī tāpēc, ka pēc urīna varbūt tas saucamais false negative, ja? Kad tev vienkārši tur kaut kādā veidā, tu tur esi sadzēries ūdeni, un tad tu vienkārši tur čurā ārā, un tur viņš, nu, vienkārši tikai tāpēc, ka tev ir pārliek daudz ķermenī ūdens, viņš vienkārši tiek izvadīts, un tur var gadīties, ka nav nemaz tā koncentrācija, lai atrastu viņu. Tā varētu būt? Atšķaidīt nedaudz var, bet viņš parāda tajā brīdī, cik daudz dzīvsūdrāt bija tev asinīs, lai nieris varētu viņu atpazīt un izdalīt, bet organismas par katrus visiem spēkiem cenšas dzīvsudrabu turēt ārā no asinīm. Viņš viņu var paslēpt, piemēram, matos, viņš viņu var paslēpt tādās šūnās, kuras reti dalās, kaut kur taukodu vai kauli, nu, kaut kas tāds. Vienmēr cenšas kaut kur iebāst viņu, lai netraucē dzīvot. Un, ja kaut kas ir asinīs, tad vai nu bija lielas maltītes vai ēšana tāda veida, vai arī pēkšņi parādījās resursi, lai uztaisītu kādu nelielu detoksu, iekšējo revīziju, un tad tas koncentrācija asinīs pieaug vienkārši tāpēc, lai, nu, labi, paļaujamies uz to, ka nieris tiks galā. Mm-hmm. Tā organismas vienmēr izvērtē labumus un riskus, tāpat kā jebkurš labs biznes. Ok. Nu, jā. Es teiktu tā, kāpēc šis tests ir varbūt būtisks, tas, ko arī Silvija stāstīja, ka, nu, tagad visi saķer galvas un skries mainīt savas sudraba plombas pret baltajām. Pirmkārtām, mums Latvijā nav, kas to veic kvalificēti, ne tikai kvalificēti, bet arī ar attiecīgo aprīkojumu. Un retais pat vispār, nu, tam pievērš tādu uzmanību, ja, un tāpēc tas ir viens. Otrs, to darot nepareizi vai vispār arī darot, var gadīties, ka, nu, tas dzīvsudra blomba ir tās atdzīvojas ar tavu ķermeni, kā arī Silvija stāstīja, kad ir radusies jau tava jaunā homeostāze, respektīvi tavs ķermeniskais balans, ar kuru, teiksim, tas ķermenis, nu, tā kā jau sadzīvo un darbojās priekš tā stāvokļa, kādā tu esi pietiekami optimāli. Un šo te disbalansu radot, jeb izjaucot homeostāzi, var radīt vēl lielāku saindēšanos, vēl lielāku ļaunumu. Tāpēc es teiktu, ka vispār, lai saprastu, vai to vispār ir vērts darīt, nu, vai vismaz, jo tā procedūra, ja to darītu ārzemēs, maksā diezgan lielu naudu, un tāpēc, teiksim, tos 40 līdz 100 eiro veltīt, lai noskaidrot, kas ar tevi notiek, nu, lai teikt, noņemtu šaubus par to, kāpēc tev ir autoimūnās saslimšanas regulārs nespēks un visas citas problēmas. Neiroloģiskie simptomi arī. Neiroloģiski simptomi. Nogurumi, depresijas. Vispār, ja viņu apvien mutē ar dzīvsudravu iedot flora tabletīti un flora zuvu pastu mājās, un tur neiroloģiskais tas te, nu, vienkārši trausmīgi. Bieži vien tā problēma jau nav tik daudz, ka cilvēks, nu, viņš justu, ka, piemēram, viņam sāka, viņš vienkārši ir neirodeģeneratīvā slimība sākusies, ja, tur, teiksim, viņš jūt, bet, piemēram, ir tādas robežgadījumi, kuros, nu, vienkārši tas iespējas ir minimāls, ja, bet viņš ir, nu, tik konstanti tev esošs, ka
ir vērts pārbaudīt, cik tev ir tā koncentrācija ar dzīvesudrabu un saprast, nu, cik, nu, cik nopietni šai problēmai vispār jāpieiet. Un otra lieta, ko tu pieminēji, ka tas dzīvesudrabs tiek noglabāts taukos, un sevišķi cilvēkam, kuram ir ar tendenci mazliet uzkrāt taukus, kurš tur nu, regulāri ar lieko svaru, kaut vai nedaudz, un, un te ir arī vēl viens risks ar to pašu lieko svaru cilvēkiem, kuriem tā koncentrācija ir, kāpēc svarīgi to noskaidrot. Cilvēki ar lieko svaru, kuri grib strauji nomest svaru, nu, kuriem arī varbūt dažkārt izdodās strauji nomest svaru, taču šie tauki izšķīstot, iztērējoties tā teikt, šie, šis dzīvesudrabs, kas tur stāja visu laiku tā kā stabili tajos taukos un faktiski, nu, varētu teikt, ka asinsritēji un visai, visam ķermenim īpaši netraucēja, tagad pēkšņi nonāk atpakaļ asinsritē un tas var arī var radīt veselu kaskādi ar savām veselības problēmām. Nu jā, var vienkārši justies slikti un tā, nu, tā būtu saindēšanās pazīmes plus mīnus, jo aknām ar to visu jātiek galā un parasti tā, ka aknu pirmā detoksifikācijas fāze rada savienojumu, kurš ir šķīstošs, bet vēl aktīvāks nekā oriģināls. Viņš vēl vairāk problēmas var radīt uz to laiku, kamēr aknas kamēr nesāksies otrā fāze, kamēr, kamēr nieres netiks galā. Tev uz to vienu brīdi var būt vēl sliktāk. Jā, labi, tas būtu tad par, par amalgāmas plombām. Ko vēl tu saklausīji? Man liekas, tur vēl viņi pāris labas interesantas lietas pastāstīja par, par zobu kanālu tīrīšanām un par to, kādas tur ir sava veida problēmas un tas viss. Zobu kanālu tīrīšana ir tā, ka tīrīt, iztīrīt viņus nevar. Zubārsti paši to zina un viņa runāja, kas bija interesanti arī man par ar lāzeri ar lāzeri tīrīšana metodu tieši kanāliem, jo tie fotoni, jūs iedomājaties, viņi ir super maziņi, viņi ir daudz, daudz mazāki nekā tas mazais skrāpējamais galiņš, kuru lieto ārsti. Nu, skrāpējamais galiņš, pēc skrāpējamais gabaliņš ir gandrīz vai tu tā kā šitā te mēģināt ar dūri salabot pulksteni, nu tas... Nu, jā, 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 un tad tur jālien iekšā un tā, nu, neko nevar redzēt. Tas reiziem cilvēkiem ir nevis vienkārši tāda saknīte, bet viņi vēl tur lejā no, noliecas kaut kā, vai tur atzarojas vēl šitā un to visu iztīrīt. Nu, vienalga apmācies, kurā universitātē tu gribi, tu to nevarēs izdarīt totāli, 100%. Tāpēc lāzera metode man bija tāds foršs jaunums, ka tagad lietot tādas metodes, kuras tehniski varētu diezgan pamatīgi iztīrīt visas tās iekšējās virsmas. Bet, bet tas bija tas, ko... Nezinu, vai tas ir pieejams šeit. Tu domā, tad tā bija tā tehnoloģija, ko viņi runāja ar, teiksim, to, ar to papildus stikla materiālu, kas tiek ielikts iekšā, kuram ir radīts zobā iekšā ir tā kā drenāžas un, un atveres, kas ļauj, nu, ka, kur tā problēma? Tā problēma ir tāda, ka tad, kad tu iztīri to lielo nervu, tad paliek vēl daudz maziņie mikro asinsvadiņi un nervi, un tos, tos iztīrot un būtībā faktiski tā fiziski, mehāniski nobloķējot, tur tu vienkārši apturi jebkādu veidu nu, fizioloģisko apriti, bioloģiskā sistēma tur ir beigta, ja? Un, un viņa ne tikai beigta ir, tur vairs nav gaises iekšā, un tur sāk dzīvot anaerobās baktērijas, tās ir tās, kuras var izdzīvot bez skābekļa, un rezultātā tur iztīri visu, uzliek virsū, tur, nezinu, aiztais ciet to zobu, ja visu, un tev tur apakšā dzīvo vienkārši vesela kolonija ar super nevajadzīgām lietām. Ar ja? Skoteriem. Ar skoteriem, jā, ar tādiem ritīgiem bomžiem, un pat nezinu, ka tev tur ir bomži dzīvo, zini, un, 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 un tas, kas tā, tā tehnoloģija, ko Silvija pieminēja, bija tāds kā stikla, stikla ieliktnis tajā kanālā, kurā ir nu, mazliet imitēts arī droši vien ierobežotā daudzumā, un tomēr, kur tur gan ir ar ozonu terapiju, gan ar, ar, ar to lāzieru terapiju, ja, viņi, viņi nu, izveidoja, iztīrīja caur šo te ieliktnīti, iztīrīja visu to no tām visām sliktajām baktērijām un atstāja brīvas vietas, jo tas zobs ir porains, ja, viņam tur ir vispār nu, tāda ļoti sava mikrofizioloģija, un, un, un tā, lai tas turpinātu notikt,
uzturot maksimāli tuvu tam efektam, jeb tam stāvoklim, kāds bija tad, kad tas zobs bija dzīvs vēl. Mm-hmm. Ja, tās ir tādas tehnoloģijas, kuras ir vērts, jo nu, vienas cilvēki teiks, jā, man ir sudraplomas, tā ir viena problēma, to mēs noliekam, kā nu, pie šī strādājam. Otrs, ļoti daudziem cilvēkiem ir tā, tie zobu kanāli tīrīti, un, godīgi sakot, iespējams, šo mēs nepajautājām, un tas varbūt tāds jautājums, ko pacelt, ka tiem, kuriem ir tīrīti, vai tur nav gadījumā vērts vēlreiz atgriezties pie tā zoba un kaut kā mēģināt rekonstruēt to iepriekšējo dabīgo vidi. Ko tev ir tev par to, ko teikt? Jā, man liekam jāpiekrīt viņai tādā ziņā, ka ja to zobu tiešām nevar glābt, visdrošāk droši vien būs izvēlēties implantu, nevis viņu pildīt un būtībā sev sejā iestādīt bumbu ar laika degli. Jo pat, ja viņu ideāli iztīri, tas ir plus-mīnus laika jautājums, kamēr miris svešķermenis tavā organismā, kurš nav ne metāla, ne titāna, nekāds nesagrojums, kurš ar laiku noordīsies. Un tas ir garantēts. Tas zobs bija dzīves pirms tam, un vispār tāds pieņēmums, ka tur visi zobi, kā viņi izaugtāji, ir beigti, viņos vairs nekas nenotiek, bet nu, patiesībā beigt zobs ir tikai tas piepildītais. Un jā, tas, man pašā ir pildīt kanāls vai savas muļķības, es paļāvos uz to, ko man ārsta piedāvāja, un tas arī lielu naudu maksā, un es par ļoti lielu naudu dabūju sev problēmu, kuru man, ja es viņu nekontrolēju, ar laiku radīt paranoju. Tāpēc, ja jums tādi kanāli ir, es varu tikai ieteikt ik pa laikam veikt 3D rengenu visam abiem žokļiem un vienkārši turēt to rociņu uz pulsu un skatīties, vai tur neveidojas granulomas, vai nav iekaisumi un tādas lietas. Pieminot, un ar laiku plānot, jā. Pieminot to 3D, to mēs ar Ivetu Plešu nerunājām, bet viņa man rādīja, kāda izskatās bilde, kad uztaisa parasto divdimensionālo X-ray rengenu. Tur no viņš tikai faktiski no priekšas tu tā kā redzi, ja? Un, nu jā, tāda rindiņa. Jā, un tad tur viņa man parādīja vienu keisu, kur ir tieši šāds te priekšējais rengens uztaisīts, un parādīja, kas notiek, ka uztais 3D, viņa pagriez to, tur to bildi var pagriezt šādi te, un ieraudzīja, ka tur vienkārši no sāna, ko nevar redzēt parastajā, tur vienkārši briesmu lietas, un parastais zobārs teikt, nu tev tur viss kārtībā. Un cilvēks saka, nu nē, man sāp tas zobs. Nē, bet tev viss kārtībā, tev nevajadzētu sāpēt, ja? Jā. Tā kā tas 3D ir, nu, faktiski arī vēl viena lieta, ko noteikti ir ņemt vērā. Vēl starp citu, ko viņa runāja, ir par tieši par to pašu zobu kanālu tīrīšanu, par implantiem. Tātad, kas ir problēma ar tērauda, ja vispār ir kāda metāla implantiem? Viņa minēja savu nepatīkamu gadījumu, kad viņai kopā blakus implanta metālam bija arī dzīvsudraba plombe. Un tas princips bija tāds, ka ja tu viens otram novieto divus vai vairākus metālus, tad mēs varam sākt runāt par elektriskajām iedarbībām un lādiņiem. Baterija mutē. Jā, baterija mutē. Tas ir vēl viens veids, kā savam ķermenim radīt papildus stresu hronisko, kurš nekad nemainās, nekad nepāriet. Man liekas, biohakeri vispār cenšas visus resursus maksimāli taupīt un novirzīt no bezjēdzīgu problēmu risināšanas, kā piemēram šāda lietas uz to, kas tiešām mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu to 100 gadus nodzīvot. Nu jā, tur ir savi riski, bet tas tik sīki nespēcīgs tieši par to metālu efektu. Nu jā, tad fakts kā tāds, ka vēlams šos implantus likt, viņai tādā ziņā bija nepatīkams pārsteigums, tāpēc, ka zem kronīšu vēl apakšā bija, tur bija sudraba plomba virsū, un apakšā vēl bija metālisks implants, kas radīja šo te visu milzīgo problēmu, ar kuru viņa nedaudz, varbūt pat to mēs nekad nezināsim visticamāk, bet savas dzīves kaut kādos posmos, tur depresijas, izjūtas, sajūtas, ja, kad, nu, teiksim, cilvēkam ir problēmas ar veselību, un
varbūt tas viens no milzīgajiem iemesliem ir tieši šī baterija, jo mēs zinām, kas notiek, ka kaut kas iet uz īso, ja? Nu, tad izsit korķis, un kāpēc izsit korķis elektrībai? Tāpēc, ka nu, vienkārši pārāk daudz enerģijas aiziet uz vienu punktu, un šeit korķis neizsit, bet cilvēks ir konstanti noguris, tas atstāja iespaidu uz pilnīgi visu psihoemocionālo stāvokli un tā. Un, ja tu vari izlemt vienā brīdī vienkārši man tāda personība. Flegmatisks un nedaudz pasīva agresīvs. Jā. Nu, viņš vienkārši tāds ir sūrs. Jā. Ok, tad ļoti uzmanīgi arī ar to, kādas tad liek tos implantus. Ja? Šie visi ir tie jā. Jautājumi, kurus uzdot savam zobārstam. Faktiski mēs nesakam, kā ir pareizi vai kā nē, bet kurus vienkārši uzdot un vienkārši meklēt šīs te atbildes arī no speciālistiem. Jā, tur tāpat kā labā biznesā jāmeņa dabūt 100 atteikumus, kamēr tu dabū labu partneri vai piedāvājumu. Jā, es atcerējos par tiem implantiem. Es esmu dzirdējusi labas lietas par cinku un cinka implantiem. Bet man liekas, ka tas ir tāds kā vienredzis un bieži vien, pat ja jūs varat atrast tādu implantu, visdrīzāk tas būs samiksējums ar citiem metāliem. Jo tīro cinka implantu nav daudz, un viņi maksā lielu naudu, tiešām lielu naudu. Un, ja, piemēram, pilna mutē ar implantēšanas darbiem un tā tālāk, tur var nopirkt lietotu mašīnu mierīgi par to summu. Mm-hmm. Ok, tas būtu par Silviju. Vai ir kaut kas vēl tev Silvijas? Par Silvijas runāto iebilstams runājums, ne iebilstams, bet piebilstams komentējums. Tu ir daudz, bet mums ir jāiekļauj stundā. Cik mēs esam jau ilgi, es kaut kā nepiefiksēju, cikos mēs sākām? Tā. Redzies, man šitajā nerāda skaitītāji, tā kā es kaut kāds... Mēs jau tuvojamies, man šķiet stundā. Jā, man arī nerāda pagaidām. Ok, nu labi, es domāju, jau tā, pieķeramies Ivetas Plešas Rutuls intervēju, kuras viņu intervēju. Un tad varam arī beigt, jo, nu, lai jā. Es to interviju veicu neklātienē, jo viņa pat nevarēja piedalīties tiešsaistē, līdz ar ko mums tas tā bija intervija. Varbūt tas, ko tu saklausīji, mēs tur runājam par lielajiem punktiem, kas ir zobārsniecībā tā problēma toksiskiem materiāliem. Vispār, nu, ko Latvijā sevišķi uzmanību nepievērš paši zobārsti, līdz ar ko cilvēki arī nu, paļaujās uz saviem ārstiem. Ja? Un vēl jau vairāk tāpēc, ka tie ārstu kabineti, zobārstu kabineti visi ir pārpildīti. Nu, droši vien, ka nav tā, ka tu netiec vispār. Ja? Bet vispār es tā sapratu, ka zobārstu noslogojums ir diezgan liels. Un tas nozīmē, ka nu, ir tāds ierobežots iespējas vispār tur tā kā izvēlēties kaut ko. Un tomēr ir svarīgi atcerēties šīs lietas. Ko tu saklausīji un dzirdēji no Ivetas? Es saklausīju tādu iekšējo medicīnas darbinieka sāpju stāstu, un viņš ir tikpat aktuāls arī kardioloģijā, endokrinoloģijā, visur citur, par to, ka lielākā daļa kolēģi, un jo īpašie viņi ir stāža, tikko kā tu sāc uzdot interesantus, aktuālus jautājumus, kurus varbūt pat paceļ arī zinātnieki, nu tev šitā te rāda. Par ko tu vispār runā, ko tu iedomājies un netraucēji man praktizēt. Nu, apmēram tā. Un ir jārēķinās, ka ja jūs sākat atklāti runāt vai uzdot vienkārši jautājumus ārstiem, speciālistiem, ka jūs varat saskarties ar tādu nu, nedaudz agresīvu vai pasīvu agresīvu atbildi. Un tas ir sagaidāmi un tas ir normāli. Jo pareizāk, šajā... Es teicu, nevis normāli, bet tā ir norma. Norma, jā. Jā, tā ir norma. Tā ir norma. Ar to jāredz. Vienmēr censties saglabāt savu status quo. Tur augšā zinātnes kulāros jau... Nu, riktīgi var just to cīņu par status quo saglabāšanu. Mums ir tāda dogma, organismas strādā tā un ne savādāk. Bet vismaz ar laiku mainās, jo iznāk jauni papīri, jaunas hipotēzes un tā tālāk. Bet te, jo zemākā līmenī tu esi no tā, kur jau ir valdības, vadlīnijas, pasaules veselības organizācija un tā tālāk, viņiem vēl vairāk patīk iecementēt kaut ko un tad praktizēt visu mūžu.
Man liekas, pat padomju laikos bija atvērtāka uztvere, jo no akadēmiskais darbs tika milzīgs darīts. Jā, un es arī esmu ar to saskārusies, laikam tāpēc atcerējos, jo, nu, tā bēdīgi bieži vien, ka nemaz nevar tādu diskusiju pat uzsākt, nevar pat uzsākt tādu apmaiņu ar argumentāciju, jo tā saruna vispār tiek nobloķēta jau pašā sākumā. Ideāli, jūs varat atrast speciālistu, kurš vismaz gatavs ir nedaudz argumentēt vai runāt vai domāt par to jautājumu, ko jūs ņem uzdevāt. Jo varbūt jūs atrodat speciālistu, kuram jūs varat uz darbu atnest vai tur iemest čatiņā linku, ko es lasīju šo un šo, un kā jums liekas, kas tur ir vai nav. Piemēram, tu links uz pētījumu vēl kaut ko. Neiesāku iet un izglītot ārstus tur ar tādu. Ot, šitā ir, jūs neko nezinat. Šis, starp citu, ir vispār tāds punkts, kurš ir nu, īpaši jutīgs, tāpēc, ka viņu tendence, nu, to cilvēku, kuri ļoti stingri turās pie status quo un kuri nav gatavi iet ne pa labi, ne pa kreisi, tā problēma ir tāda, ka viņi diezgan ātri vēlas diskvalificēt tevi kā jautātāju, kā cilvēku, kurš taču neko nevar saprast. Nu, es te, zin kā, cik tur tos gadus mācījos, nu, ko tu vispār zini par to, jā, un Un tā ir, manuprāt, vēl viena ļoti milzīga problēma, tāpēc, ka tas, ka auditorija nav izglītota, ir absolūti nepieņemams. Ja? Un faktiski mums visiem būtu jābūt zinošiem kaut kādās pamat veselības nostādnēs kaut kādās, tāpēc, ka, nu, kā, nu, beigās tā ir mana veselība. Un tad jau arī rodās tas, ka visa tā atbildība par veselību tiek deleģēta speciālistiem, un tad tu tāds, tā kā, tāds bērndārza bērns, tur, nu, ko audzinātāji teiks, to tu dari, ja, un bez tādas savas. Un šis ne tikai neveicina to izglītošanu, šis reāli aktīvi apslāpē to. Tieši tā. Ok, tas tāds, jā, tāda filozofiska piezīme, jā, noteikti, ko varēja, es noteikti zinu, piekrītu, ka tajā intervijā saklausīja, viņi, protams, runāja arī par dažām praktiskākām lietām, bet tā kopumā noslēgumā es teiktu, ka, nu, kad mēs jau pieminējām arī tas, ko Iveta runāja, arī tās pašas amalgām blombas un visu to, bet tas, ka viņas stāsts, protams, atspoguļoja to, ka viņi ir, nu, kaut kādā ziņā uzdrošinoši šīs lietas viss risināt, celt gaisā, pati progresīvi uz tām lietām skatās, pati attīstās un tiešām iet tai holistiskajā virzienā, un nevis tāpēc, ka holistiskā ir kaut kāda maģiska lieta, bet tāpēc, ka viņi vienkārši saprot, ka, nu, tu nevari risināt veselības problēmas tikai ar vienu. Ja tu esi āmurs, tu visu redzi nagli, ja? Un katrā jau jomā noteikti ir tādi cilvēki, un viņi droši vien ir daudz vairāk nekā varētu likties, bet arī viņi ir savā ziņā turēti grožos, jo ir tas standarts skatījums, un ne visi uzdrošinās. Nu kā, nu tomēr darbs ir, negrib neviens savas licences zaudēt un tādā garā. Jā, es domāju, ka noteikti var paņemt līdzi sev kaut vai tik daudz, ka ja bērnu laiž uz skolā un, piemēram, ir apmaksāta zobārstniecība, valsts apmaksās tikai to divsudraba plombi, kompozīta balto plombi, nē, un vienkārši interesējieties, jautājiet, un kā arī, es neatceros, kas to teica, nu, jā, es piemaksāju, tur 30 vai cik eiro, lai manam bērnam nebūtu divsudraba, bet būtu tāda plombi. Un tā doma, ka tur piena zobas aiviena alga ieliet divsudraba, nu, arī ļoti viegliprātīgi. Jā, nu, klausies, Ok, nu mēs, man liekas, kad smuki pārskrējām pāri tam visam, un es domāju, kāds varēja vēlreiz tādā bišķiņ kondensētā veidā saklausīt tās lietas, par ko mēs runājām pirmdien. Vēl es gribēju pateikt, tad jā, šitas te mums vēl būs ko apspriest pēc Mike Pugh intervijas. Tur tas būs arī vēl atsevišķs interesants temats par to, kā zobi, sakodiens, žokļi saistās ar miegu, elpošanu, stāju un vispār sejas formu un beigās vispār ar no tavu kopējo veselību. Par to mēs vēl runāsim. Bet tagad noslēgumā gribēju varbūt burtiski 3-4 minūtes pieteikt to mūsu biohacking nometnē, kas mums būs. Jā. Tad, mums ir no 2. līdz 4. Kaut kāds bišķiņ mums te
vēl dažas vietas, ka gribētos aizpildīt. Un, ja jums interesē šis pasākums un gribas, nu, teikam, tās visas lietas, ko mēs jau te apspriežam šitajās dzīvajās sarunās, bet arī tādu no praktiskā viedokļa Agnesei, izstāsti, kas ir tās tavas lietas, ko tu dalies, kādas tu, ko cilvēki var pieredzēt un ko pārbaudīt uz sevis. Man liekas, tas vien jau ir mind-blowing priekš mind-blowing. Absolūti, absolūti. Jā, jā, tā arī bija, ka pēc tam nāca klāt un, un uzdeva vēl kaut jautājumu pēc beigām. Tātad es uz sevi esmu paņēmusi, ja man ir piešķirta uztura, uztura jautājumu un arī uztura pagātinātāju joma. Šeit nebūs runa par zaļajām suliņām un pH. Es diezgan pragmātiski pieeju tai lietai ar, ar zinātni, bet tā ir zinātne, kur pagaidām nav iegājusi ārstu un industrijas praksēs. Tā ir, kā saka, svaigi no pannas, tikko karsti izcepta, no zinātniskiem rakstiem izvilkta un visus stereotipus, var teikt, lauzoša prakse un pieredze, jo es pilnīgi atceros mūsu pirmajās brīvdienās cilvēkiem un tādas acis, ka tu runā par to, ko uzskata par health foodiem, par veselīgiem ēdieniem un tad blakus nolīdz tos, kurus uzskata par sliktiem, kuri patiesībā tur visus pārspēj. Daudzējādā ziņās. Nu, tur ir ļoti interesanti. Par uzturu bagātinātājiem vispār ir... Nu, es teikšu tā, es skatoties no malas tās nodarbības, kas ir starp citu ļoti praktisks, tāpēc, ka Agnesē ir miljons materiāli līdzi un dažādi jūs paši veicamie testi, lai pārbaudītu tur dažādu uzturvielu un dažādu minerālu vielu trūkumu organismā, ko katrs var mājās izdarīt. Bet es, tas, kas man likās tā iespaidīgi, bija... Zini, kas cilvēku šitāda seja? Tagad es saprotu, man sāk parādīties skaidrība par to un to problēmu, kas cilvēkam ir bijis. Ja? Un tas pirmais, protams, ir tā kā šoks, bet otrs viņš tā kā sāk saprast, nu, salikt tos, savilkt tos, tās, tos punktiņus, savilkt kopā līnijas, kāpēc, kas kā notiek. Tātad es teikšu, šis ir nu, ļoti, ļoti labs tavs materiāls un tāpat tās mums arī par ēdienu runājot, mums būs kopā gatavošanas meistara klasē, tu super taisīsim ēdienas kopā un tam līdz. Vispār labi barosim. Jā, labi barosim. Es savukārt vadīšu vairākas elpošanas nodarbības. Mums starp citu būs viena vieslektore, es esmu sarunājis viena no restētas dalībniecēm. Viņa tur pat pie Valmieras dzīvo, viņai būs pēdu veselības un kustība ārstē tāda tā kā virziens. Tā kā, nu, viens vēl cilvēks no valsts mums tā kā nolasīs, novadīs kustības. Daudz, mums būs arī augstuma rūdīšanās, nebūs obligāti, neviens nespiedīs kāpt ledus vannā, bet tā ir daļa no sastāvdaļas, fantastiskas dziļas sarunas un tādi, nu, tādi pašizaugsmes, tādi ieskati, pauzes, izprast, kas ar tevi notiek, uzdot savu jautājumu, kas ar tevi notiek. Tā kā tas būs tas mūsu trīs dienu pasākums no 2. līdz 4. oktobrim. Tā kā lūdzu piesakieties un vēl dažas brīvas vietas. Tas jau sanāk nedēļas nogalē pēc nedēļas. Un, tā teikt, sagatavoties bargajai, drūmajai, depresīvajai rudens sezonai, tā, lai viņa nav vairs neasociējās ar neko depresīvu, bet nu, tava nervu sistēma būtu spēcīgi izturēta un lai tu varētu īstenot savu potenciālu. Jā, un kas man patīk, tad no mūsu pēdējām brīvdienām cilvēki joprojām turpina praktizēt, jūs braucāt kopā peldēties augstajā avotā. Jā, un nesen runāju ar vienu dalībnieci, viņa tad, oj, un tik kilogramu es zaudēju kopš tā laika, un tagad es tā jūtos, un viss tik forši, un ko lai tagad es gribu vīru un bērnu arī tur visu. Tas, es jā, gribu bērns un vīru, yes. Okay. Nu, lai viņi arī. Tā kā, ja tu gribi vīru un bērns, vai ja tevi ir jau vīrs un bērni, tad lai tev būtu viņiem super attiecības un beigās attiecības pašam ar sevi, jo viss jau sākas ar sevi, attiecības ar sevi. Un trijās dienās mēs iedosim instrumentus, kā izveidot attiecības ar sevi pēc būtības. Agnese, paldies atkal par sarunu.
Tiekamies tad jau atkal pēc nedēļas, trešdienā un uz biohackingu veselības sarunām. Jā. Uz veselību, visi dārgie! Čau, čau! Čau!